Piektdien Talsu komersanta klubs tikās gada noslēguma sapulcē, kurā vērtēja pērnā gada laikā paveikto. Sapulces laikā komersanta klubs arī vēlēja jaunu valdi. Talsu komersanta kluba valdē jaunais gads sācies ar diviem jauniem valdes locekļiem. Atkārtot ievēlēja Āri Zepacki un Lienītis Karaini, bet par jaunajiem valdes locekļiem kļuva Inete Erķevics un Zintis Vicinskis. Bet iegūstot maksimālo balsu skaitu, jau sesto gadu Andi Saraks vadīs Talsu komersanta klubu. Un arī šogad tiek izvirzīti jauni kluba mērķi un uzdevumi. Iepazīt jaunus draugus, ar kuriem būtu atrodam kopēja biznesa valoda, būtu iespēja atpūsties. Jo, kā uzņēmēji visbiežāk saka, atpūšoties visbiežāk arī rodas jaunas biznesa idejas un iepazīst jaunus biznesa partnerus. Pirms gada noslēguma kopsapulces tiek veikta valdes locekļu kandidātu aptauja, un par tā kandidātu var kļūt jebkurš biedrs, kurš saņēmis 5 citu biedru atbalstu aptaujā. Šogad par komersanta klubu valdes locekļiem kandidēja 9 kluba aktīvisti. Jaunie vēlētā valdes locekla Inete Erķevica neslēpa savu pārsteigumu un norādīja, ka komersanta klubā aktīvi darbojas jau 3 gadus. Es aicinu arī visus pārējos, tā kā mēs daži to darījām pēdējo gadu, gājām, piedalījāmies valdes sēdē, tā arī pārējos es aicinu nākt un piedalīties, jo tā būs daudz interesantāk, tā jau var daudz ko vairāk izrunāt un apspriest un izlēmt arī gan par mūsu darbību, gan par kopīgiem kaut kādiem pasākumiem. Komersanta klubs sadarbojas arī ar Talsu novada pašvaldību. Gan pirms, gan pēc vēlēšanām kluba biedri ir aktīvi darbojušies, lai atbalstītu kultūras un turisma aktivitātes. Izrunājuši turismu, informācijas centra redzējumu par to, kā Talsu tālāk attīstīt, ņemot vērā, ka Talsu šobrīd jau ir skaista pilsēta. Un tagad ir tas otra darba sadaļa, kas ir svarīga sadaļa šeit, nu, teiksim, darīt visu, lai šeit iegrieztos pēc iespējas vairāk cilvēku. Jo vairāk būs biedru, jo vairāk būs dažādu priekšlikumu, dažādas inovatīvas varbūt idejas, kā darboties, ko iet runāt, kā to pasniegt, jo vairāk cilvēku, jo vairāk var kaut ko paveikt. Vienam no noslēpums, ka mūsdienās galvenā vērtība ir tā kā kontakti un teiksim, kaut kādas tās savstarpējās attiecības, kas pastāv starp sadarbības partneriem. Tāpēc es domāju, ka nu, šāda vieta ir lieliska, šāds klubs ir lieliska vieta, kur veidot savstarpējos kontaktus. Un otrkārt, man liekas, nu, kad uzņēmē tomēr ir tie, kuriem ir raksturīgs, varbūt zināms, iniciatīvas daudzums un zinām vēlme, teiksim, būt aktīviem un pamanāmiem. Un es domāju, ka šāds klubs ir lieliska, teiksim, iespēja gan rādīt piemēru citiem. Talsu komersanta kluba valdes priekšsēdētājs Andi Saraks aicina novada uzņēmējus būt aktīviem un arī iesaistīties klubā, tādējādi veicinot gan pašu uzņēmumu, gan sabiedriskās dzīves uzplaukumu. Eva Jurčenko, Simona Antaļika, Kaspars Zvirzniņš, Talsu televīzija.